ministri, ekscelences, cienījamās dāmas un godātie kungi. Man ir prieks jūs šodien šeit, šajā nelielajā šaurajā bezizejā, sveikt sestās Kurmīšu balvas izstādes atklāšanas pasākumā. Kurmīšu balva 2019. Tātad jau uz sesto reizi, pēc 12 gadu perioda, mēs atklājam šo izstādi, kur mēs izvērtējumam sniedzam atkal 8 mākslinieku, arī mākslinieku grupu, sniegumu. Un šo klāstu mākslas darbu, kas mums šeit aiz sienas atvērsies mūsu skatām, mums ir sarūpējuši eksperti. Katru kurmīšu balvu, kas tad ar vairāk jūtu, kā šī tradīcija iedzīvojās, kā liela sadarbības daļa tiešām gaida, ar nepacietību, ar interesi. Un man šķiet, ka viņa ar vienu piespīdzējās, ka šobrīd mums nāk arī ieguldījums mūža ieguldījums balvu, un mēs pasniegsim jūtas terapītei. Bet tas izsaistās tomēr, galvenais, ka mēs šo visu laiku dokumentējam uz tavu laiku piedzīvājumu. Kāpēc viņi sauc par Purvīšu balvu, tas man savukārt liekas ļoti pašsaprotam, atceroties, kas bija Vilhelms Purvīts. Jo tieši viņš, protams, bija akadēmijas tēvs, ja mēs tā varam teikt. Viņš bija Latvijas Nacionālā mākslas muzeja pirmais direktors. Viņš bija, protams, viens no tās dēvētās dišās trijotnes autoriem un, nu, protams, Latvijas glezniecības pamatlicējs. Un vienmēr ir jāatcerās, tad, kad mēs runājam par Purvīti, tas savā laikā Purvīts bija laikmatīgā māksla. Tieši tāpat kā mūsu laikā ir cita laikmatīgā māksla. Bet atsauce uz Purvīti ir nepārprotami norāde uz to, ka šī balva atrodas tomēr sasaistē ar visu Latvijas mākslas vēsturi, ka tā ir kaut kāda pēctecība un ka nekas nerodās absolūti tukšā vietā un ka, nu, katrs nākamais solis, kas notiek, tas tomēr ir balstīts tajā vēsturē un, nu, norāda uz Latvijas mākslas vēsturi kā kopumu, kā parādību, kas ir vienota un kas turpina attīstīties un ir procesā. Purvīšu balvu piešķir reizi divos gados, tātad šos divu gadu laikā tas nav nekāds tukšais posms, jo patiesībā piešķir, taču Purvīšu balvu turpina darbu visu šo divu gadu ciklu, kas nozīmē, ka pirms katras jaunas balvas tiek izvirzīta 7 ekspertu, profesionālu ekspertu komisija, kas šo divu gadu laikā apskata teju visas izstādes, kas notiek Rīgā un Latvijā, un satiekoties reizi ceturksnī izvirza savus nominants uz Purvīšu balvu, un divu gadu ciklu noslēgumā viņi atkal sanāk visu uz tās augto lielo nopietnību no sēdi vai tikšanos, kuras laikā tiek izvirzīti dažādos veidos, gan balsojot, gan diskutējot. 8 kandidāti uz Purvīšu balvu, no kuriem tad viens mākslinieks vai mākslinieku grupa saņem apbalvojumu. Mūsu darbs atspoguļo to mūsdienās aktualitāti, ka pirmkārt mums ir ļoti daudz tehnoloģijas apkārt, bet mums arī interesē, kas notiek ar dabu, īpaši Latvijā mums ļoti tas visiem interesē, un, bet mēs tā kā negribētu atteikties no šīm civilizācijas labumiem, mēs gribētu atrast veidu, kā ar viņiem sadzīvot, bet tāpat ar dabu. Un mēs šeit esam izveidojuši baktēriju baterijas, kuras ražo ļoti minimālu elektrības daudzumu, tādā veidā radot vīziju par nepieciešamo, tik ļoti mums nepieciešamo enerģiju. Ja? Un no otras puses mēs arī iztēlojamies, ka tik daudz brīnišķīgas vietas kā Latvijas purvi, ja, kad ir tās no otras puses ir tādas neaizskaramas vietas, kas ir radušās tik sen, un viņās dzīvo šīs baktērijas, kas ražo elektrību.
Un mūsu darbs, tā teikt, mēģina parādīt to, ka ir ceļi, arī pozitīvi scenāriji, kā mēs varētu sadzīvot gan ar šīm tehnoloģijām, gan ar dabu. Ja mēs ar nelielām intervencijām, ar nelielām iejaukšanām arī dabūtu to rezultātu, ko mēs gribam. Izstāde sastāv no divām daļām. Ir dzīvā daļa, kur no ķemeriem atvestās baktērijas strādā un darbojās tajās šūnās, ražo nelielu elektrisko strāvu, kura tiek sonificēta skaļruņos. Šī ir arī skaņas instalācija. Un arī tiek video attēls manipulēts ar šo te pašu elektrisko strāvu. Un ir otra daļa, kas ir uzkrāta pirms dažiem gadiem strādājot Vanabas muzejā, kur mēs Vanabas muzeja dīķī izvietojām arī elektrodus jau brīvā dabā. Un tur savukārt tas notika muzeja telpās, bija šī skaņas instalācija un video, un mēs uzkrājām diezgan daudz materiālus, datus no šīm te elektrības svārstībām, kuras tad pēc tam ir vizuāli parādīts jau tīri telpiskos, skulptūrālos un grafiskos objektos tā kā izdrukātus. Tas, ko vēl gribēju piepilst, ja mākslinieki vispār tādi, kā mēs, teiksim, šī gadījumā strādā ar tik neredzamiem procesiem kā mikropasauli, par kuru mēs zinām tikai pateicoties kaut kādiem zinātnes sasniegumiem. Mums ir kaut kāds miglains vai vairāk vai mazāk skaidrs priekšstats, kas tas ir, katram savs. Tad mēs šeit ar mākslinieckiem līdzekļiem mēģinam parādīt to dzīvību, kas notiek, teiksim, šī gadījumā pārlidojot purvam un viņu filmējot, viņš šķietam liekas statisks, bet apakšā un iekšā tur visu laiku notiek dzīvība. Un tas man šķiet mums tas fascinējošākais arī, ka tādēļ mēs ar šiem mākslinieckiem līdzekļiem mēģinam to paust rādīt un jā, veidot savā veidā. Tas process sākās no dīķiem, no botāniskā dārza dīķa, un tad mēs, nu, jo sākumā, pašā sākumā mēs mācījām un faktiski zinājām tikai, kā to darīt iekštalpās, tā kā tas šeit ir. Tad, un mums tāds tā interese bija šīs tehnoloģijas izvietot dabā. Un pirmais bija dīķi, kas bija botāniskā dārzā, tad bija skaņas izstāde. Un tālāk tad mēs vienkārši, nu, sākām domāt, jā, nu, kas tad Latvijā ir, jā, ir šīs te burvi, kas ir tādas kā lauksaimniecības un rūpniecības neskārtās zonas, kas ir oāzes būtībā mūsu. Un ķemeru tīreļu purvs bija kā pirmais, kā vistuvākais, kā visātrāk pieejamais, teiksim. Mēs esam pavadījuši 7 mēnešus, piemēram, tikai sēžot, novērojot savās web kamerās, kas notiek dabā ar to. Jo patiesībā šeit mēs darījām to, ka māksla darbojās kā katalizators. Mēs kā katalizatori, jo mēs lūdzāmies zinātniekus, ejam izlikt dabā. To neviens nav darījis, tā ir pietiekoši jauna tehnoloģija. Neviens nav nodarbojies ar kaut ko tādu, kā iet un ierakt mūsu lauku dīķī vai botāniskā dārza dīķī. Ja? Un mums ir liels prieks, ka kaut kāds tādi neredzamie procesi, ka mums ir izdevies arī ar viņiem aizsniegt, jā, skatītāji, ka to var uztvert un saprast, ko mēs ar to esam gribējuši pateikt, un arī, jā, ka mēs esam dabūjuši tādu novērtējumu. Tieši šai izstādē tas koncepts ir visnotaļ, es negribu teikt, izplūdes, bet tas ir tāds gadījumu skaitļu, gadījumu raksturu pielietojums. Tā ir gan statistika, gan ļoti precīzi skaitļi ņemt ļoti precīzām vietām, vai, piemēram, tas ir Romas impērijas iedzīvotāju skaita aptuvenas kāpums un kritums, kas ir vienkārši parādīts kopā ar Fibonacci skaitļiem. Un veidojot kaut kādas absurdas kombinācijas. Nu, tā ir tāda nevis apziņas, bet ciparu plūsma. Izstāde ir 17. Gadā atvērta un darbi tapa kaut kad, nu, 16. Gada laikā rudenī, kad bija Amerikas prezidenta vēlēšanas, kas bija tāds, nu, tāda procentu stabiņu un baumu gūzma un krustu šķērs gāja viss tie, nu,
dažādi elementi krustošanās. Tā bija vienkārši tāda informācijas pasaule, bet tomēr viņi bija kaut kā tāda pie zemes piesaistīti tādām visnotaļ triviālām lietām brīžiem. Līdzīgas lietas jau turpinās. Tas jau nav tā, ka ir uztaisīti šie darbi, un visu es esmu aizmirsis, ka man tāda izstāde bija un tam līdzīgi. Tas viss jau ir joprojām turpinās. Sākums bija sapnis, kurā es redzēju manu darba galveno varoni, un kur es jau īstenībā pazinu. Mēs pēdējos 15 gadus diezgan regulāri un bieži tiekamies, bet sākums darbam kā darbam bija sapnis, un tad īstenībā ar to brīdi tad es sāku viņu pratināt un jautāt vairāk jautājumus par Sibīriju, un tad noskaidrojās, ka ir arī kad viņi tajā Sibīrijā ir arī filmējuši uz kino, un tad bija vesela tāda izmeklējuma sērija, un kamēr es nokļuvu līdz materiālam, tad es ar viņu sāku strādāt. Un pašās beigās pienāca klāt vēstules, kas bija pilnīgi negaidīts, jo es par tādām nezināju, un Mierovalds bija aizmirsis, un tad tās vēstules īstenībā mainīja tā darba virzienu, vai pareizāk sakot, viņas nokļuva aizmirst manis nevar vidū, un tas nosaukums aizmirst man nevar nāk no īstenībā tāda burtiska tulkojuma no angļu vārda forget me nots, kas ir savukārt neaizmirstulīti, jo vienā no tām vēstulēm bija klāt ziediņš, kas bija veltīts man, un tajā brīdī man bija viens gads, laikam varbūt divi, ko viņš bija atsūtījis manam tēvam no Sibīrijas, un tas likās tik tieši kā ar pirkstu dūriens punktā, kad man viņš likās simbolisks gan tiešā, gan kaut kādā vispārnietā nozīmē, jo stāsts ir par divu cilvēku attiecībām. Viņam ir vairāki līmeņi, viens ir divu cilvēku attiecības, divu cilvēku draudzība, divu dažādu cilvēku draudzību, un tur ir arī, protams, stāsts par Sibīriju, gan kā eksotiku, gan kā vietu, kur paslēpties vai aizmukt no kaut kādas tās kņādas un nemiera, kas viņam bija šeit, Latvijā. Tagad viņš dzīvo atgriezies Latvijā, bet patiesībā sajūta varbūt ir tāda, ka tā varbūt arī ir tāda pati Sibīrijas pārnesta situācija šeit. Tas man mazliet arī īstenībā izbrīna, jo viņš laikmetīgam darbam ir neraksturīgi. Viņš prasa iedzināšanos tajā tekstā, jo bez tā teksta tu redzi faktūru, tu skaties bildi, kas varbūt ir interesanti, varbūt nav interesanti, bet ja palas tās vēstules, tur nav nejauši kadri tajā, it īpaši tajā filmiņā, kas ir veidots no Sibīrijas kino materiāla. Un viņi arī filmējuši īstenībā tajos 70. 80. Gados, kad viņi tur dzīvoja, viņi arī filmējuši netika tāpat vien. Tā nebija realitātes dokumentēšana, viņiem bija savi plāni par filmām, ko viņi grib izveidot, un viņi pat arī dažas izveidoja. Manā gadījumā gan jāatzīst, ka es visu to materiālu, gan to samontēto, gan arī pārpalikumus, es viņus izjaucu burtiski pa kadriņam un izveidoju savu stāstu, savu secību. Ja? Lielā mērā balstoties tajā visā vēstuļu tekstā. Un jā, ir ļoti kluss, introverts, intīms stāsts, kurā es gan sarunājos ar Miervaldi un pārnesu sevi Sibīrijas vietā, gan arī mani interesē mans tēvs caur to, jo, diemžēl, tās vēstules, ko ir Ancis sūtījis Miervaldim, viņas nav. Un tu vari tikai nojaust, par ko viņi runājuši. Jo Miervalds daudz vietu atbild kaut kādiem Anča izteikumiem, citreiz pārmetumiem vai savām pārdomām.
tās ir tādas divu radošu cilvēku saruna. Ir tā lieta, kad man ir milzīgs tēva arhīvs, kurš patreiz ir apkārtots, nav sakārtots. Kaut kādā veidā es viņu iepazīstu arī caur Mierveldi un caur tām vēstulēm bez šaubām. Bet tur notika kaut kas interesants laika izpratnes ziņā, jo es īstenībā, tad, kad tās vēstules es atklāju, es viņu sāku kārtot, jo viņas nebija akurāti noformētas no rakstītāja viedokļa. Visām bija klāt pierakstīts datums un vieta, no kurienes tas ir izrakstīts, jo Mierveldi strādāja dažādos objektos un dažādās vietās tuvā un tūp pie Mongolijas, pie Mongolijas robežas Sibīrijā, Sajānu kalnu rajonā. Man likās svarīgi vispirms pēc iespējas salikt visu secībā, plauktiņos, saprast, kas ir rakstīts. Mierveldis uz to vēroja skeptiski, jo viņam šķita svarīgāks izteiciens nevis datējums vai kaut kāds burtiski piesiešanās kaut kādai vietai. Ja? Daudz lietas bija neskaidrs, bet nu, kāds laiciņš pagāja, man pūliņi un es sakārtoju. Tad es no tā it kā sāku atteikties. Un ko es gribēju teikt par laika izjūta, kad man saplūda. Nejūtu atšķirību, tāpat kā es nejūtu ar viņu atšķirību sarunājoties. Viņam ir 80 gadi, cita paudze, bet viņa domāšanas veids un jaunība vienkārši ar viņu patīkam runāties. Un tā ir tā harizma vai pievilkšanās spēks, es domāju, kas viņam apkārtni pulcēs visus arī Sibīrijas gadus, arī tagad joprojām par viņu neaizmirst, cilvēki pie viņa dodas. Un dzīvojot tur, tajā laikā es vienkārši izbaudīju to, kad nav tā laika atšķirība. Ja? Es to tā neuztveru. Vienkārši tas ir arī tas teksts, kas ir, kāpēc es saku, viņš ir būtisks, jo viņš ir pārlaicīgs. Viņš nav kaut kāds vēsturisks. Tur ir, zināmā mērā, tur arī ir politika iekšā. Tas man patīk, jo tu jūti mazliet arī to spriedzi. Ko nozīmē būt radošam cilvēkam, nav svarīgi, vai tu esi dzēnieks vai glaznotājs tajos laikos, kas ir, protams, totalitārs laiks un cenzūras laiks, un to var just. Principu, kā komunicēt un kā rakstīt, ka tev ir jāsaprot, vai tu vari interpretēt jēgu starp rindiņām lasot, ja? Tas jau ir ļoti individuāli katram māksliniekam. Es zinu arī par sevi. Nu, jā, ir tas kaut kāds uzbudinājums, ko rada kaut kāda tāda nominācija, ka tev fotografē un kaut kāda ekspektācija, ka tu gaidi, nu, tu būsi uzvarētājs vai kāds kolēģis būs uzvarētājs, bet tas tomēr ir katra individuālā ceļš. Nav tik... Jā, tas ir labi kopējam procesam, ka vispār tāda balva ir un īstenībā plaša cilvēka auditorija pat dzird, kas ir māksla, laikmetīgā māksla, un atnāk varbūt uz izstādi vienreiz gadā vai vienreiz pa diviem gadiem. Tas arī ir jauki. Šis darbs tapa gandrīz jau 3 gadus atpakaļ. Tad atsaukt atmiņā tās emocijas, ar kādām es viņu taisīju, būs grūti. Bet, tā kā pēdējās dienas nākās par to runāt, tad jau kaut kādas atmiņas raisās. Tad, tur ir gan par vientulību, gan par atsvešinātību, neiederēšanos, piederības sajūtas meklēšanu. Un tādā kontekstā, ka es runāju par nepilsoņiem, kas dzīvo Latvijā, jo pati es esmu no divvalodīgas ģimenes, man teica krievs, māma latvieta. Un šī darba ideja radās, kad notika Krimas notikumi. Un tad mums ar tēvu izveidojas tāda diezgan karsta diskusija par to, kam tu tur īsti taisnība.
Un šo diskusiju rezultātā es sapratu, ka es, nu, ka īstenībā ir jāpārvērtē, kādā laikā mēs dzīvojam, kā, kas ir ar mūsu pašu neatkarību, mēs tiešām esam tik neatkarīgi un brīvi, kā mums šķiet. Tad es nolēmu pārskatīt mūsu neseno pagātni, tomēr tikai 25 gadi. Tas nav tik daudz, un daudz, kas mums šķiet kā izgrūst no apziņas, bet īstenībā nav daudz izrunātu lietu. Tad es nolēmu apsekot rietumu robežu, kas tajā laikā PSRS rietumu robežu bija Latvijas tā, Baltijas jūras piekraste, un es sāku intervēt cilvēks, kas dzīvoja tās sautajās aizliegtajās pilsētās. Un es tieši meklēju arī cilvēks, kas nāk no miksētām ģimenēm, kur kāds bijušais militārists, palicis Latvijā, ir nodibinājis ģimeni, piedzimuši bērni, un tad kā viņi integrējušies tā tālāk, un man bija interesanti dzirdēt viņu pieredzes, kā šie cilvēki dzīvo tajā laikā un kas tagad notiek. Un kas man arī pārsteidza, ka ko dara atmiņa, ka mēs kaut kā izgrūžam slikto ārā. Tas, ko cilvēki atcerās, viņi atcerās kaut kāds pozitīvos vai pat kuriozos moments, kas bija padomu laikā un par to slikto, nu tā. Kaut ko pasaka, bet tā ne ar tādu briesmīgu sāpju sajūtu. Es pie šī darba sāku strādāt, tad veidojas tā dokumentālā puse. Tad arī domāju par savu tēti un citiem, kas ir bijušās militāra personas, kas šeit palika. Daļa no viņiem tomēr nepieņēma Latvijas pilsonību. Un tad arī domāju par viņu bijušajiem kolēģiem, ka lielākā daļa jau ir miruši vai arī devušies atpakaļ uz Krieviju vai citām valstīm. Un tie, kas te palikuši, saprat, ka viņi nu, kaut kādā ziņā viņi neiedars, jo viņi īsti Viņi šeit dzīvo, bet ar domām viņi ir tur, klausās Krievijas televīziju, radio ziņas, ja, nu, tā kā informatīvā telpa no turienes, fiziski dzīvo šeit. Un tad līdz ar to nav tā saķera, ne īsti ar Krieviju, ne īsti ar Latviju. Un tāpēc arī veidoju to garāko video darbu, kur Ģirds Krumiņš spēlē šo nepilsoni vai ja, cilvēku kas piederības, kurš klejo kā tāds spoks caur māju, ēku, kas simbolizē telpu, vietu, kuru pats ir radījis. Un jā, viņš tā kā pilda tās savus rituālus, bet īsti kāda jēga no tā, to mēs nezinām. Pamatā tā ir papildinātās realitātes aplikācija tāda, kas kāda nav bijusi. Un viņa tika uztaisīta pēc tādām vajadzībām, kā varētu radošam procesam mākslinieks vēlēties, izdomāta. Viņa tika radīta pilnīgi no jauna, tas algoritms, ka var veidot lielus, tur desmitiem kilometru lielus objektus, caur kuriem var pārvietoties. Visiem labi zināms tās aplikācijas, nu, kas arī atšķirās no šīs, kas ir, kurām ir kaut kādi piesaist marķieriem, un tas ir kaut kas ļoti precīzes, kaut ko tādu nu, noliekams. Parasti tas ir neliels. Ja? Tur arī šitās aplikācijas atšķirība ir, kad var taisītos milzu tās struktūras un skulptūras. Ja. Tajā ziņā varbūt caulim lauzis, ja, bet nu, ja, tā aina ir diezgan daudzveidīga.
radās kaut kāds ieceris, saprat, ka savādāk viņas nemaz nevar uztaisīt. Tad varbūt vēl viens cits aspekts bija tāds, kad bija arī piegriezusies viss tā laikmatīgā mākslas pasaules tā. Bet nu, tieši domājot par to, kā pa institūtu, tad, nu, tas arī nevis pa māksliniekiem, jo nu, tai pašā sistēmā nebija vairs interesanti tur tā kā iekļauties un tajos ieliktajos rāmjos darboties. Tāda aplikācija deva pirmkārtam to brīvību, ka varēja taisīt tādus projektus, kā pats vēlās, un tas radīšanas process tad kļuva, nu kā, tas kļuva kā atskaits punkts, nevis citi kaut kādi institucionāli uzstādījumi. Purvīšu balvām tiek nominēta kaut kāda darba. Man paveicās ar to, ka šoreiz nezināju, ar kuru nominēt. Man nominēja pa 17. 18. Gadu. Brīnišķīga iespēja bija pašam uztaisīt kaut kādu hibrīdu. Un te ir sakombinēti no bijušiem darbiem, un citi pat ir izdzēsti jau. Ir no vairākiem darbiem. Te grūti, tas gandrīz tika pats lēgas caurums skatīties, tas ir uz vienu pusi, ja? Bet šādi tad tur var redzēt arī, kur ieskanēta šī pati zāle, a 3D skaneri, kas vispār bija 16. Gadā taisīts darbs. Un tas viss tika apvienots, tas darba nosaukums arī ir LNMM, Miss Boka un Purvīšu balvas krustojums. Daudzi tos melnos fonus interpretēja kā visumu, bet pašā sākumā tas izrietēja, tie melnie foni bija vairāk kā tāds, varētu teikt, neitrāls ēters, uz kura tad es varu izrunāt tos savus elementus. Tas fons bija, tā doma bija, lai tas fons ir neitrāls, ņemot vērā abstraktā ekspresionismu un color field tradīciju. Nu, kad, teiksim, tur nav mans tas otru raksts nekāds, un ka tas fons ir tā kā bezpersonisks un neitrāls tāds tā kā vakums. Un otra lieta bija tā, ka tas fons, nu, kad tas sāk man, nebija domāts kā visums, bet drīzāk tas bija tāds iekšējais visums. Tas bija vairāk saistīts kaut kas ar dvēseli, ar atmiņu. Es arī neesmu no tiem, kas iet kādu dienu uz darbnīcu. Esmu tāds, kas var neglaznot vispār ilgi neko. Un tad man ir kaut kāds periods, kas var nedēļ pēc kārtas vai divas gleznot intensīvi. Un katrā gadījumā ar varu mēģināt uzgleznot tā, kā vajag, tā ir parasti slikti sanāk. Un tā ļoti bieži ir tā, ka it kā ir, kā liekas, kā vajag, un tad ir īstenībā jāizdara reizēm kādu kļūdu, lai atraisītos un ieiet tajā kaut kādā tādā, kā tu varētu teikt, tādā modā, ka tu esi tā kā, tad tu tā kā zini, apmēram, kur ir pa kreisi, pa labi un kā tieši vajag, un tad tu vienkārši tur esi. Darbs ir par to, ka dažreiz mēs domājam, ka kaut kas ir svarīgs, bet pēc tam tas priekš mums tikko nenozīmē vispār. Un pēc kāda cita laika mums atkal paliks svarīgs. Galvenais, ka mēs esam šeit tagad, un nevis pagātnē, nevis nākotnē. Un tas, kas mums ir, tas moments, kas tagad ir. Un pārējais ir tikai koncepcijas par to, ko mēs varam izdomāt. Tu pieņem visu, kas tev nāk dzīvē, tu viņu nešķiro nekā. Tu pieņem visu. Tāpēc vajadzīga izglītība, grāmatas, mūzika un viss, lai saprast, ka viss ir pareizi un viss ir tikai tu nevar to saprast. Kad mēs stāvām un domājam, okay. Kā mēs domājam?
bija labi, tā, varbūt man vajag to, bet varbūt tas uztaisīt nepareizi, kaut kā vajadzēja uztaisīt tā un šaubam. Tu domā tikai pagātnē un nākotnē. Orbīta, kur ir kā kolektīvs piedalījies izstādē, un mēs esam četri, un arī tapa četri darbi. Katrs no darbiem ir atbildi uz jautājumu, no kā rodas dzeja. Man atbildi bija no pulsācijas. Man tas, ko man gribējās, ir atjaunot to sākotnēju impulsu, ko dzird dzejnieks, kad top dzejolis. Viņš vēl nezina varbūt visus tā dzejoļa vārdus, bet viņš jau jūt, kāda būs tā dzejoļa mūzika. Ja kaut iekšēji tāda melodija, ritmas. Un man gribēs no jau gatavā dzejoļa tā kā paņemt tikai to vienīgo pulsāciju, to impulsu un dot iespēju paklausīties dzejoli bez vārdiem un vārdu nozīmēm. Tehniskais risinājums bija tāds, ka dzejnieka balss, kurš lasa dzejoli, caur magnētu sistēmu liek kustēties stīgai, tādai lielai basa stīgai, gandrīz 2 metrus garai, liek viņai vibrēt. Līdz ar to stīgas vibrācija ir cieši saistīta ar dzejoli, bet tajā pašā laikā mēs gandrīz nevaram izšķirt vārdus, kurus dzejnieki runā. Tādā veidā tas kļūst tā dzejoļa sākotnē melodija, tas sākotnējs impulss kļūst dzirdams. Brauciens uz pilsētu. Atbildē no uz dūlo uzspiesta telefona numura atskan viena no to centra namu adresēm, virs kuru kāpņu telpām stikla kupola caurlaiž dienas gaismu laiduma izgaismošanai, bet naktī spīd atpakaļ pretī debesīm virs jumtiem. Kļūdēni ievadītais kods vienalga atver svešu dzīvokli, kas jau iekārtots ar tavām starp citu mantām. Man ļoti patīk Romāna Karovina izstāde. Patika vēl tad, kad viņa bija pirmo reizi piedāvāta publikai. Un arī Ērika Apaļa gleznas sen arī man ļoti patīk. Bet tās ir tādas senas mīlestības. Es nopriecājos pirmkārt, ka man sanāca nonākt tādā kompānija tieši ar šiem māksliniekiem. Bet ja runāt par favorītiem, vai arī tas ir ļoti grūti, kad ir 2 gadu laikā izvēlēts tikai 8 izstādes, skaidrs, ka katra no viņām ir ļoti laba. Arī Epnera un Šmitu ģimenes darbi man arī sen ļoti patīk, prieks, ka viņi visi ir starp finālistiem. Aizskat.
balvuši. Vakardienas žūrija sāka savu darbu ap 3:00 un bez 5 minūtēm 8:00 vakarā mani kolēģi, kas vēl daži bija palikuši muzejā, cauri daudzu kabinetu sienām izdzirdēja skaļu urrā. Tas nozīmē, ka mēs bijām pieņēmuši lēmumu. Un 2019. gada Purvīša balvu saņem Ieva Epnere. Mājās mums tagad pie televizora ekrāna sēž divas mazas sirsniņas un tur turēja īkšķīšu par mani un tēti, par Kristapu Epneru. Un labi turējot. Paldies, meitenes! Tas ir manām meitām un mūsu meitām Karlīnai un Lucijai. Būs ļoti gara paldies liste, jo man ir tik daudz bijušas cilvēki manā mūžā, man apkārt, kas man ir atbalstījuši. Un vispirmo paldies es gribu teikt savai mammai, kur, es nezinu, vai kādam vēl ir tik laba mamma, kura ziedo katru savu atvaļinājumu, lai paņemtu mazbērns pie sevis, lai es un mans vīrs varam nodarboties ar mākslu. Jo tas, ko viņa dara, tā ir man Purvīša balva. Paldies! Purvīša balva ir nozīmīgākā un prestižākā balva, novērtējums Latvijas nacionālajā mākslā. Tā loma ir izcelt laikmetīgās mākslas procesa noteikta mirkļa lielākās vērtības un pārsteigums, vērst uzmanību uz tiem māksliniekiem, kam ir spilgti izdevies sevi pieteikt varbūt ar inovatīvu mākslas valodu vai ar kaut kādu īpašu svaigu skatījumu uz laikmetīgo, uz mūsu laikmetu. Kas, man liekas, arī ir ļoti svarīgi, ka šī balva ir arī sava veida saruna Latvijas māksliniekiem ar pasaules mākslas procesu, un kā tāds starpnieks šajā sarunā ir starptautiskā žūrija, kura nāk no dažādām mākslas institūcijām, varētu teikt, ir autoritātes savā mikro mākslas pasaulē valstī, ko viņi pārstāv, bet vienlaicīgi cilvēki ar plašu redzējumu, un tāpēc viņu vērtējums palīdz mums ieraudzīt, kas tad ir tas īpašais un unikālais, ar ko mēs ar laikmetīgās mākslas procesu šobrīd izceļamies kopējā pasaules laikmetīgajā mākslas ainavā. Tā ir atzinība, ka tavs darbs nav bijis velts.
jo kaut kādā brīdī tu strādā un tad nu nav jau viegli būt par to mākslinieku un tā, Purvīša balva ir gan gan morāls atbalsts, gan arī tomēr finansiāls, jo mēs lielākā daļa mākslinieku joprojām nevar atļauties darbnīcas noīrēt un pārējās lietas, tā kā jā, nu tā ir svarīga balva, un es ļoti priecētos, ja būtu vēl vairākas, būtu jauno mākslinieku balvas, būtu stipendijas, kas veicinātu attīstību, galeriju attīstību, vēl ir ko darīt šajā jomā. Tiešām arī ir jāsaka, ka Purvīša balva vēl joprojām ir vienīgais apbalvojums vizuālajā mākslā Latvijā. Man patiešām es būtu ļoti laimīga, ja mēs varētu vēl, kā saka, atvērt ceļu vēl kādiem apbalvojumiem un ja iesaistītos arī, teiksim, valsts un kultūras ministrija, kā tas ir ar Lielo mūzikas balvu vai vēl arī citām, tas būtu vienkārši fantastiski, jo mēs paplašinātu šo brīnišķīgo iespēju godināt savus talantus, kas patiešām tādi arī ir. Varu iepriecināt arī ar to, ka bez pamatbalvas mums ir arī balva par mūža ieguldījumu, ko šogad nesam atļāvušies jau nominēt, un vēlāk arī pasniegt, to ir pelnījusi Džemma Skulme, mūsu cienējamā mākslinieca. Un es domāju, Džemma ir pelnījusi ovācijas, ja? Tā ir tā lielākā balva, un tā ir ļoti vērtīga balva, un varētu teikt, tā ir jau ar starptautisku nozīmi balva, jo žūrijā, kā mēs zinām, tik daudz ir pasaules figūras. Tā kā tam ir sava ir sava sacensība, tas stimulē, tas palīdz realizēties, māksla rodas un ir brīnišķīga tāda augsne jau sagatavota tam visam procesam, ka starp māksliniekiem ir tā jau tā saziņa, ka tāda balva būs ik pa diviem gadiem un tāds zināms sacensības gars valda, tāds zināma konkurence un tas ir stimulējoši. Man liekas, ka Purvīša balva ir arī ārkārtīgi nozīmīgs instruments sabiedrības izglītošanai, jo jebkura balva kultūrā, tā ir kā ceļazīme sabiedrībai iekļaut savā dienas kārtībā tuvākā laikā kāds noteikts autors, kuriem nu, padziļināti iepazīties. Jo mums šobrīd 21. Gadsimtā ir ārkārtīgi daudz visvisādas iespējas, kā padarīt savu brīvo laiku. Es esmu arī apmeklējusi laureātu izstādi, un iespaidi ir ļoti, ļoti, ļoti dažādi. Man liekas, ka katrs mākslinieks nu, ir pilnīgi citādāk. Ir mākslinieki, kuru darbi vienkārši man izraisa iztēli, un nav iedotas tāda ļoti skaidra atbilde, un tu vari pats stāvēt un domāt, kas tas varētu būt. Ir darbi, kur ir ļoti skaidri noformulēts vēstījums. Nu, es domāju, ka uzvarētāja darbs pieder pie tiem, kas izcēlās to, ka bija tomēr ļoti skaidri saprotams, kas ir tas, ko mākslinieks gribējis ir pateikt. Un arī
kā viņa ar mākslinieckiem paņēmieniem to ir darījusi. Tā ir arī laikmatīgās mākslas burvība, ka tiek izmantot ļoti dažādi līdzekļi un ļoti dažādas reakcijas. Ir kaut kas, kur, kas uzrunā tavas empātijas un emocionāli tevi iesaista vēstījumā vai pat vēstījumā piedāvātajos tēlos un procesos. Ir kaut kas, kas tev vienkārši nu, liek atcerēties, ka tev taču arī ir iztēle un ka varbūt šajā brīdī mākslinieks ir rosina tevi domāt un iztēloties un būt radošam savā domāšanā un nevis visu iedot tā kā nu, tieši un precīzi. Tā kā es teiktu, ka man ir ļoti dažādi. Man liekas, ir mākslinieks, kas skaidrs saprot, ko grib pateikt, vai mums rodas tāds iespējas, jā, varbūt tieši otrādā, ka nu, viņš ir ļāvies brīvām emocijām un atstājis to jēgas nolasīšanu tieši skatītājiem. Un es domāju, kā šie procesi ir svarīgi, jo mums ir vajadzīga māksla, kas ļoti skarbu vai vēstījumu dod nepārprotam, un vajadzīga arī māksla, kas ir abstraktā un kas veido mums telpu pašiem būt radošiem.